Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde. 8. klases 4. uzdevums. Vai regulāru sešstūri var sadalīt A gadījumā 9, B gadījumā 8 vienādos daudzstūros? Pirms risināt sapratīsim, kas ir vienādi daudzstūri. Ar vienādiem ir domāti kongruenti. Tas nozīmē tādi, kurus vienu par otru var pārtaisīt ar kaut kādu kongruences pārveidojumu. Tie ir paralēlā pārnese par kaut kādu vektoru, ir pagrieziens un ir arī spoguļu simetriskais attēls, kur mēs uzzīmējam pretī tādu pašu figūriņu tikai uz otru pusi. Kongruences pārveidojumi ir visi tie, kuros saglabājas attālumi. Ar vārdu vienāds noteikti nav jāsaprot figūras, kurām ir vienāds laukums. Būtu pārāk viegli griezt vienāda laukuma figūrās un tādas figūras sauktu nevis par vienādiem daudzstūriem, bet vienlieliem daudzstūriem. Sākam risināt. Ja par regulāru sešstūri ir zināmas grūtības, mēs varam mēģināt izdomāt, vai nevar sagriezt daudzstūros vienādos arī kaut kādas citas figūras. Nu, piemēram, taisnstūri ir ļoti viegli griezt vienādos gabaliņos, pie tam mēs varam iegūt jebkuru skaitu gabaliņu. Mums atliek tikai nomērīt šķēlītes platumu kādu, un šajā gadījumā mēs, teiksim, būsim sagriezuši 7 vienādos taisnstūrīšos. Īstenībā taisnstūris pat nebija vajadzīgs, var griezt arī paralelogramu, tieši tādās pašās šķēlītēs, piemēram, 4, un lūk esam iegūši šādu sagriezienu. Tagad, ja ķeramies pie sešstūra, mums ir zināmas cerības reducēt šo sešstūri uz kādu mums jau pazīstamu gadījumu. Mēs ievērojam, ka sešstūri var sagriezt tādos rombiņos, savienojot sešstūra centru ar trim no viņa virsotnēm, mēs iegūsim 3 rombus, un tos tad mēs varam griezt, cik patīk daudzās šķēlītēs. Tas nozīmē, ka var sagriezt šajos te 3 kongruentajos gabaliņos, bet var griezt arī, ja katrus pusēm, tad var dabūt arī 6 gabaliņus vai uz trim daļām 9 gabaliņus un tā tālāk. Ja mēs gribam griezt konkrēti 3 gabaliņos, tad tas izskatīsies šādi. Šeit var izvēlēties, kurā virzienā mēs griežam. Un lūk, esam iegūši 9 šķēlītes, kuras visas savā starpā ir kongruentas. Aplūkosim, kā var griezt 8 gabaliņos. Ja mums ir dots regulārs sešstūris, tad varam izteikt hipotēzi, ka dalījums 8 gabaliņos izskatīsies tā, ka mēs viņu vispirms pārgriežam uz pusēm. Nu, tad mums vajadzētu dabūt 4 gabaliņus vienā pusē, 4 gabaliņus otrā pusē. Un mēs ievērojam, ka šeit katrā pusē paliek trapece. Un trapece, kura sastāv īstenībā no tādiem trim vienādiem trīsstūrīšiem, ir lielas cerības, ja mēs katru no gabaliņiem balstīsim uz citu malu. Nu, tas sanāks, ka mums jāveido kaut kādas figūriņas. Teiksim, šeit ir viena figūriņa, tad te varam ar pagriezienu par 60 grādiem iezīmēt otru kaut kādu figūriņu, kongruentu, pilnīgi vienādu. Un šeit kaut kādu trešo figūriņu. Un mums vajadzētu panākt, lai šis 4. Gabals būtu kongruents pirmajam, otrajam un trešajam. Attīstot šo ideju mazliet tālāk, varam pamēģināt, kas notiek, ja mēs tos gabaliņus taisam mazlietiņu lielākus. Šeit es paņemšu citu krāsu tā, lai katrs izgrieztais gabaliņš būtu pietiekami liels, un lai tas, kas paliek tur pāri, arī būtu cerības viņam būt līdzīgam. Vēl varētu būt strīds vai šī pārpalikusē trapece. Piemēram, šeit paņēmām viduspunktus, vai 4. Gabaliņš būs kongruents visiem pārējiem. Man ir iespēja ievilkt palīglīnijas. Tās palīglīnijas izskatīsies šādas. Izrādīsies, ka vislielais sešstūra pusgabals ir sadalīts šādos trīsstūrīšos. Katrā trapecē ietilpst tieši 3 trīsstūrīši. Tātad visas šīs trapeces ir vienādas. Otrā pusē es varu paturpināt to pašu simetriski. Arī varu iezīmēt šādu pašu konfigurāciju no 4 vienādām trapecēm.